Eurovīzija ir sācies un turpinās vecgada koncertu uzvaras gājiens Latvijas koncertzālēs, operas namā, teātros, lielajā ģildē. Un šīm programmām ir jābūt tik dzirstošām, lai gribētos pacelt glāzi šampaniešu. Bet glāzi šampaniešu mēs droši varam pacelt arī par visu bagāto 2017. Gada mūzikas ražu. Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestres sezona iesāka ar Olivier Messiaen vērienīgo opusa Turangalīla atskaņojumu kopā ar franču māksliniekiem ar Marteno Viņu skaņām. Messiaenam šeit neapšaubām klāt ir milzu prieks dvēseli un tiešām viņu neizmērojamā mīlestība, lai ko tas arī nozīmē. Opermākslas piedāvājumā atkal varējām baudīt Pučīni pēdējā meistardarba Turandot atjaunojumu. Teiksmaini krāšņā Edgara Vārdauģa 1973. Gada scenogrāfijā. Pēdējais Verdi meistardarbs pēc Šekspīra darba motīviem veidotā komiska opera Falstafs, kas stāst par vecīgā Don Džoana Džona Falstafa piedzīvojumiem, pirmizrādi piedzīvoja Milāns Laskalā 1893. Gadā, bet pie mums 2017. Gada vasarā Siguldas opera muzikas svētkos ar Daini Kalna gādību un mūsu opera zvaigzni Maija Kovaļevsku Daiļas Alises lomā. Man iespēja izpausties komiskā amploā šoreiz, un visiem būs interesanti un atrast tās jaunās atziņas arī un tos zemtekstus, ko Verdī tur ir ielicis, un Šekspīrs, un Boito, un visi šie ģēniji. Skaistākās operārijas izdziedāja arī Raimonds Pauls savās džez aranžijās kopā ar lieliskajiem radio big banda mūziķiem. Šajā gadījumā man ir jāizpild tur Antoņenku, Partijs un Garanči un Opolis un viss un tā es jau smējos. Savakrās koncertu programmās ir arī orķestrim Rīga Valda Butāna vadībā ar programmām no klasikas džēza līdz tehniski sarežģītiem mūsdienu opusiem, kā tas bija koncertā Rīgas Dzelzceļa muzejā. Vienu no šobrīd spožākajām operas zvaigzdēm Marinu Rebeku atkal sagaidījām Rīgā ar izcilu sniegumu Skotu Karlienas Marijas Stjuarts lomā Donizeti operas koncertu uzvedumā. Spilti ceļ uz Latvijas simtgadu iezīmēja Sigvarda Kļavas izlolotais projekts. Četri multimediālie uzvedumi Latvijas gradzens. Divi no tiem jau izskanējuši – Latgales gradzens, piedaloties Latvijas radiokūrim, tautas muziķiem un pieciem Latgales priesteriem. Tā tiešām izsakot latgalisko dzīves ziņu. Ar pirmuzvedumu Liepājas dzintarā izskanējas Kurzemes gradzena lielkoncerts, Pūtvēļi ar vērienīgu sastāvu, koriem, orķestriem, teicēju un ar iespaidīgu gaismas un vizuālo risinājumu. Ar Māri Sirmo pie diriģenta pults.